Ideja par uzņēmējdarbības nometni pirmo reizi tika īstenota pagājušajā gadā, kad notika pirmā šāda veida nometne studentiem. Savukārt šogad nometnē piedalīties tika aicināti 10. līdz 12. klašu skolēni. Ja šogad tad ir pirmā ideja, tā kā pirmo reizi tieši skolēniem, jo mēs domājam, ka vajag jau kopš skolas atbalstīt uzņēmējdarbības tā kā prasmei skolas, jau skolas laikā. Ne tikai studentiem. Jaunieši nometnes laikā gan dalīsies komandās, veidos savus mazas grupiņas, kuru ietvaros viņi radīs jaunas idejas, veidos prāta vētru, izšķirsies par vislabāko ideju, tieši uzņēmēja darbības biznesa ideju, to attīstīs, mēģinās saprast, kāds ir šis biznesa modelis tieši šai idejai. Iespējams veidos arī prototipus uz 3D printera, kas ir ārkārtīgi unikāla iespēja visiem šeit nometnē. Un noslēgumā arī prezentēs savu ideju žūrijai. Nometnē šogad piedalās 30 jauniešu no visas Latvijas. Dalībnieku vidū ir arī Junior Achievement Latvija līderu programmas dalībnieki un jaunieši, kas jau veidojuši mācību firmas. Viņi visi tika izvēlēti atlases kārtā, iesūtot pieteikumu, motivētu pieteikumu un video vizītkarti, kāpēc viņi vēlas tieši pieteikties šajā nometnē. Tādā veidā notika atlase dalībniekiem, savukārt no Junior Achievement puses 11 dalībnieki ir jaunieši, kas ir Junior Achievement programmas līderu programma dalībnieki, kas šajā gadā ir pirmā programma un pirmo gadu tiek īstenota. Tie ir jaunieši, kas strādā kopā ar personības attīstības trenerēm un koučiem, un viņiem tiek piesaistīti arī mentori, un viņi jau ir bijuši vairākās meistarklasēs, un šī nometne viņiem ir tāda noslēguma trešā meistarklase. Lai jauniešiem sniegtu plašāku ieskatu uzņēmējdarbībā un ideju attīstīšanā, savā pieredzē un veiksmes stāstos dalīsies dažādās nozarēs pieredzējuši vieslektori. Katru dienu nāks viens vieslektors, viesis, gan uzņēmējs gan radošajās nozarēs, gan uzņēmējs citās industrijās, jebkurā industrijā, gan tāds, kas ir pasniedzējis augstskolā un stāstīs savu pieredzi stāstu. No kā, es domāju, ļoti daudz varēs smelties iedvesmu.